tev ir dvēsele, Trentas upe, Daugavai ir, tāpat Gaujai, vai ir kāda vieta okeāna dzīlēs, kur upja dvēseles tiekas? Tad stāsti Daugavai, stāsti Gaujai, ka tavos krastos ir mitis trimdenieks. Ja varbūt tas tev ir viena alga, ko tavos krastos domā, ko izjūt svešinieks. Yeah.
Tu tagad no cietenes mājās? Kur tu tagad ies? Bet tu man neatceries? Tu taču nemēģināsi iestāstīt, ka tu esi jau Konora Linda. Un kāpēc ne? Tu biji tāds mazs kuķēns, tev vienmēr bija saskrambāta un netīra seja. Tu ilgi esi bijis prom? Saki, tev cietumā sita? Nē, mūs tur nesita, vismaz mani ne. Droši vien viņiem no tevis bija bail. Nu, kā tev? Tev no manis nav bail. Gribas tūdaļ pat būšu pie tevis? Nekā. Saskambāsi. Paklausies, tev skolā nav jābūt, ne? Tagad taču ir vasaras brīvdienas. Tātad tevi cietumā nesita, manu brāli gan sita. Un kas tad bija ar to tavu brāli? O, viņš nevienam negriez ceļu. Viņš dzīvo Ziemeļīrijā, Belfastā. Tur viņi ieslodzīja. Nu, un kā tu zini, ka viņu sita? Es pat redzēju rētas uz muguras. Tā viņa ar mums īriem apietas. Es par jaunu, lai es priestu par tādām lietām. Kā tad tu domā, cik man ir gadi? Tev ir 6 gadi. Es tev atnesu tēju. Paldies, Violeta. Nu, ko tu tā skaties? Tik daudz grumbu laikam nebija viss redzējis. Nē, tu nevar žēloties. Laiks pret tevi ir bijis žēlīgs. Laiks nežēlo nevienu. Ko tu Lindā esi nodarījis? Kā tā? Sēž istabā un pinkšķi. Nē, vai patiešām es nepiedomājos nekā ļauna? Nē, nu gan jau pāries. Viņa tagad tajā jūtīgajā vecumā. Par visu vai nu jūsmo vai skumst. Ja tu zinātu, kā viņa tev gaidīja mājās, tu viņas acīs esi varonis. Tiešām. Nu, jā, arī mans puika labu laiku notupēja aiz redeliem. Tāpēc Lindai tagad šķiet, ka tie visi ir varoņi, kas cieši no policijas un tiesām. Linda, jā, kaut ko stāstīja. Jā, sapinies ar teroristiem. Nu, ko tu padarīsi? Īra sirds. Jā, bet tas meitēns gan tevi ir izaudzis pa šiem gadiem. Vai ne? Mhm. Un Glīta būs mātē.
Nesmīdini. Ko tu pats domāji iesākt? Nezinu vēl. Rīt gribu aizkāpt uz veco ogļa raktuvi. Diez vai tevi tur gribēs ņemt? Tā paša Džordža dēļ. Tas nozvērējies tevi dzīvu aprakt. Es to neņemu ļaunā. Viņa vietā es droši vien domātu tāpat. Jā. Jā, paldies, Violet, par tēju. Neviens kā neprot pagatavot kā tu. Bet no Džordža piesargies. Nu, mūsu krogā gan viņš vairs nenāk, viņam lika manīt, lai lasās. Bet tu atnāc. Neviens tev nekā nepārmetīs. Ir laiks, ka tu nosvin savu tikšanu brīvībā. Jā, būs jau jāizkāpj. Satiksi Dorīnu. Nu, neesam ieklīgs. Mēs visi esam tikai cilvēki. Nu, cik tu ilgi domā pēc savējās sērot? Viņi bija, viņi pazuda. Kā saka, laimīgu ceļu. Lazīs, ko es tev pateikšu. Tu biji par labu. Pagalzīs, pie manis ir tava nauda. Nu, varbūt tu gribi savu galvas kopā. Lai stāv, nav nekāds steigs. Nē, patiešām, pagaidām, tiešām drošāk pie manis citādi vēl ņemsi un notērēsi. Tur lielais kungs un dievs. Čirio! Čirio? Čirio? Čirio! Karāli, ielē viņam kausa otkā. Nu, tad izturē gan to Elles pirti. Pelnīsi. Kā tad tagad patīk uz brīvām kājām? Es jums teikšu lieliski. Un šis gardais autiņš. Nu, ko rīt nāks uz futbola sacīkstē? Noteikti! Tu zini, mēs esam otrajā līgā. Nāc šurp, Dorīna! Jā! Palīdz man svinēt! Ikari mazi mums tas šodien dāmīte! Mazi sanākuši šovakar, tādī Tu ar šito neklausies, veco zēte! Ej, vien, Dorīna, ej! Arī tev tie var izvēršties par svētkiem!
Nu? Kā tad būs? Mēs visu nakti te tā... Dorīna? Vai tu ņemsi man to ļaunā? Es labāk ne. Cik tāds cietums te samaitājis, ko? Nē. Bet tu to nesapratīsi. Darīna, es nezinu, kā tev to izskaidrot. Vismaz nebūtu man viss vakars sabojājis. Zini, laika ir grūti. Nav viegli izdzīvot. Še, ņem. Tik daudz nevajag. Varbūt cigareti iedosi? Ja, lūdzu. Uguni varētu palūgt? Ja, protams. Tad pagaidām. Apsūdzētājs, vai jūs uzskatāt sevi par vainīgu? Es nezinu, milordi. Jā vai nē? Neprasiet man, es nezinu, milordi. Apsūdzētājs, vai jūs gribat noliegt kādu nazi uzbrukā cietušajam? Kā esat tam nodarījis smagus miesas bojājumus? Es nezinu, milordi, ja liecinieki to saka, tad tam tā ir jābūt. Tad jūs atzīstat, ka esat vainīgs? Es to nezinu, milordi, es neatceros, es neko neatceros. Jā
vai ne? Es neatceros. Es neatminos, Milorde. Es esmu devis vērest runāt patiesību, man jārunā patiesībā. Es neatceros, es neatminos, Milorde. Ūdi, tu nokritīsi. Tu nokritīsi. Tā, kas te notiek? Kāpēc tu gulti? Kaut kur katram cilvēkam ir jāguļ. Kāpēc tu negāji augšā? Tur staigā ēnas. Nu. Nemaz jau nu tik iereibis tu nebija. Kā tu to zini? Es redzēju tev pārnākam. Tā. Tu redzēji. Mm-hmm. Un kas tev bija ko skatīties? Mazām meitenēm tādai kā tev sen jau bija laiks iet gulēt. Es neesmu maza meitene. Un es zinu, kas ir Dorīna. Nu? Un ko skaties? Neko. Tikai domāju par Dorīnu. Vai tu vakar tiešām? Paklau, kur tev ir kafijas uzlikšu, ja? Kā tu zināji, ka tur augšā ir sērkociņi? Tie ir manējie. Ka tavu sievu aizgāja ar Džordžu, tu taču no cietuma rakstīji mātei, lai viņa pieskat māju. Tu domā, ka viņai bija laika? Tātad tu te saimniekoji? Protams, kas tad cits? Paklau, tad jau es tev esmu liels parādnieks. Nē, tu man nekā neesi parādā. Īrnieki man jau samaksāja. Pēdējais bija vecs skolotājs, tas man patika. Es viņam katru rītu vārīju vienu olu. Viņš man reizēm palīdzēja domrakstos. Saki, vai tev no kāds puisis? Tu domā tāds īsts? Jā, īsts. Nē, tāda man nav. Nu, un neīsts? Nu, tāda man ir simtiem. Tā. Un kāda starpība starp īstu un neīstu? Nu, ar īstu reizēm iet uz kīno. Ļauj aplikt roku ap pleciem. Kāpēc tu jautā?
Es gribēju tikai tā zināt. Es ieliešu arī sev, ja? Nu, protams. Paklausies, varbūt tu gribi kaut ko ieēst? Nē, vēl tak ir agrs. Varbūt tev kaut ko uzlikt? Paldies, nē. Šorīt mazliet spiež. Tas ir no vakardienas alus. Nedzeršu vairs. Nedzer viss. Mātei vienmēr no rītiem tāda skābena elpa. Man arī? Domā, ka ne. Viss virtuvošs pēc alus. Un arī Dorīnu tu varētu likt mierā. Nerunā par lietām, kuras tu nesaproti. Labi, kā tu vēlies arī Dorīnu ne? Pīpē? Tu taču neteiksi mātei. Viņa zina, ka tu esi te? Viņa guļ. Bet varbūt viņai tas nemaz nepatikt. Mātei ir vienalga, kur es eju. Te es esmu nākusi katru dienu. Es te esmu pieredusi. Cilvēki var sākt par tevi runāt. Ko tad īsti? Kāpēc es par viņiem nekā nerunāju? Nu, kas tev būtu ko runāt par viņiem? Ha! O! O! Te pat otrā pusē ielai. Piena vīra zirgs. Reizēm nostāv pa pusstundai durvju priekšā. Un ar kāju daudz pret zemi šitā. Bils tad ir darbā. Ja nu viņš dabū zināt? Ko dabūtu zināt? Ka piena vīrs tik ilgi skaita naudu. Netici, paskaties no rītiem. Viss nav jāzina un arī jāredz, sevišķi tev ne. Paldies mazā par kafiju. Man tagad jāaiziet uz pilsētu, jāaiziet uz veco darba vietu. Es tālu? Tu taču zini, kur atrodas ogļraktuvis. Es tev iešu līdzi, ja? Es redzu, ka tu negribi, ka es tev eju līdzi. Tev taisnība. Ne tur, kur man šodien jābūt. Nu, bet svētdien? Svētdien gan mēs varētu kaut kur kopā aizbraukt. Tiešām? Uz kurieni? Nu, teiksim, uz Ņūstedes abatē. Uz Baironu pili. Jā! Nu, tas mums ir norunāts? Nu, norunāts, jā. Ko lai es velku mugurā? Man tu patiksi tāda, kāda būsi. Labi, bet tagad bizo, man ir jānodzem bārdi. Vai man vēl ilgi būs jāgaida? Vēl brīdi pasēdiet.
Nu, sveiks, Uldi! Jauk, tu atko redzē. Mišela atnes mums tēju. Paldies, bet es neesmu nācis šurp dzert tēju. Nē, nu, protams. Bet ilgi neredzētam ciemiņam kaut kas ir jāpiedāvā. Jā, to es saprotu. Tu jau zini, ka es atnācu darba meklējumos. Un tā ir saprotams, ka darbu tu man nevarēsi dot. Piesēdīsimies. Tu biji labs strādnieks. Viens no labākajiem. Tici man, es vēl lielāko prieku, es ņēmu tev atpakaļ. Ah, te jau nāk mūsu tēja. Paldies, Mišela. Bet kā varbūt tu jau būs dzirdējis? Pie mums vēl joprojām strādā Džordžs. Mūsu darbs ir grūts un bīstams. Tas man tev vēl nav jāsaka. Un es nevaru atļauties nevajadzīgu risku. Džordžs neprot turēt muti. Viņš pārāk daudz muldi, es tev teicu, viņš teicis kā bāba. Un es nezinu, ko viņš tur pazemē var izdomāt, lai tev atrieptos. Pasaki, ko man iesākt? Viņš te strādā. Es tā nevaru vienkārši ar knipi uzsitien ņemt un likt viņam pazust. Bet tu jau vari sameklēt darbu jebkurā ugļu raktuvē. Kādā citā pilsētā? Jā, protams. Tu gribi? Es tev uzrakstīšu labu atsauksmi. Paldies pagaidām, lai paliek. Iespējams, ka es uz kādu laiku pavraukāšos uz kuģiem. Un pareizi, nu. Man kaut kas tā kā nāk prātā. Paldies par tēju. Man tiešām žēl. Ka es to nevaru. Sīkums. Aizmirsti. Es gribu ar tevi norēķināties. Vai tu ko dzersi? Paldies, nu pat padzērtēju. Varbūt ko stiprāku? Reizi nedēļā jālūko iztikt bez. Redzim. Man te viss ir sarakstīts. Reizim bija divi īdnieki, reizim tikai viens. Bērni bija jālapo, ūdens noteka. Un te ir nodokļu maksāja, un tev palieku. Skaiti līdzi. Es tev esmu parādā. Man. Neko, mēs taču esam kaimiņi. Bet es tomēr gribētu tev kaut kā atlīdzināt.
Nu, ja tu to katrā ziņā gribi. Uzdāvinu kaut ko meitenam. Nopērc viņai jaunas kurpes un kādu vasaras kleitu. Tur ir daudz par daudz. Pērc visdārgāko. Arī visdārgākajiem tur ir par daudz. Es nu netielējies. Paldies, Lindai, par to būs jūsu prieks. Violet. Vai tev neliekas, ka Linda... Kas ir ar Lindu? Viņa reizēm ienāk te pie manis. Un tad? Ļaudis var sākt runāt. Kas par to, lai runā, tas neko vēl nenozīmē. Nu, un kas tad? Saprot, viņi daudz par tevi domā. Skatās televizorā un neredz. Un saprot, pats viņai trūkst tēvu un brāļu. Tu viņai esi gan viens, gan otrs. Viņa ļoti gaidīja tev pārnākam no cietuma. Acīm redzot, viņa grib, lai tu būtu arī trešais. Nē. Tu nesaproti, par ko šajā vecumā sapņo meitenes. Tas notiek drīz. Šodien bērns, rīt pieaudzis cilvēks. Man tev kas jāpasaka. Es Lindu uzaicināju. Svētdien mēs aizbrauksim uz Ņūstedu. Brauciet. Labāk lai ar tevi nekā ar kādu citu. Viņi te ir daudz. Naktīs no darba mājās nākot, es daudz ko redzu. Pusauģis spaidās gar žogiem busu uzgaidāmajā telpā. Riebis skatīties. Man liekas, ka Linda vairāk sēž mājās, ne? Cik ilgi? Ir asins karsta. Manis vakaros nav mājās, un pat ja būtu ar pātagu klāt, nenostāvēsi. Vienu tu man varētu apsolīt? Jā. Nenodar viņai pāri. Joko, es aplauzīšu sprandu katram, kas mēģinās viņai pielikt nagus. Ja viņa tevi gribēs, viņa tevi arī dabūs. Tu būsi par vāju. Es? Ir jau labi neuztraucies. Varbūt, ka tas nenotiks tik drīz. Matu, te? Tevi tas pārsteidz. Nē, es tikai domāju. Nāc, iesim labāk mājās. Uldis grib palikt viens un domāt. Gan jau viņi satiks rīt. Ar labvakar, Uldi. Ar labu nakti. Paldies, Violet. Uzmanies.
Tas labi nebeigsies. Džordžs ar tavu sievu ar vien biežāk ir redzam kopā. Kas tas tev? Lapsene. Viņai bija tāda maza dzimuma zīmīte zem kreisās lāpstiņas. Milord, es esmu zvērējis runāt patiesību. Es nekā nezinu un neatceros. Neprasiet no manis, lai es atzītos, ka esmu vainīgs. Droši vien es tas esmu. Bet lūdzu man ticēt. Es nekā neatceros. Udi! Kas tevi tik agri tramda? Vai tu pie kafijas gribēsi joli? Nu, uzvāri! Nē, uzcep! Mums abiem! Labi! Kur tu dabūji gaļu? Atnesu. Sēdies, drīz būs gatavs. Kā tev izgāja ar darbu? Nedabūju. Nekas. Gan dabūs citu. My body is over. Paldies. Ai, lūdzu. Ai, ai. Veciem skolotājiem to ar tāpat gatavoji? Nā, viņš ceptu neēda. Laikam nevarēja sakošļāt. Vēlāk es viņam vispār vairs negatavoju. Kāpēc ne? Man viņš vairs nepatika. Kā tā? Nu, viņš tā savādi sāk uz mani skatīties.
Ej, tev atdzisi soli. Par ko jūs vakar ar māti runājat? Mēs? Neatceros. Pareizi māte atnesa man naudu. Nē, nē, jūs kaut ko sevišķi runājāt, jo, kad es ienācu, jūs abi piepeši apklusāt. Es bildināju tavu māti. Nu, ja ne, tad ne. Nu, un kur tu vakar biji? Es ar puikām. Es domāju, es ar puikām. Mm-hmm. Nu, un ko tad puikas? Harijam ir jauns motocikls. Nu, un viņš tevi pavizināja, ja? Protams. Uzaicināja svētdien izbraukumā gar Jūrmalu. Nu, mums uz to Ņūstedu nav jābrauc šo svētdienu. Aizbrauksim kādu citu dienu. Es Harijam neapsolīju. Manis pēc Harijam nav jāceka. Tev ir vienalga? Nu, neteiksim, ka man būtu pilnīgi vienalga. Nu, nav nekāda prieka vienam pašam braukt uz Ņūstedu. Es tikai domāju, ka būtu... Nu, tad mēs brauksim uz Ņūstedu. Neaizīsim šodien nopeldēties. Gandrīz vai varētu. Nē, bet laikam šodien tomēr ne. Man jāaizbrauc uz pilsētu pēc krāsām. Nu, kā gribi. Es gan iešu. Ei, sveiks, vecais kanak. Vai tas ir Laimonis? Vesels, kur tu te gadījies? Nāc iekšā! Ei, man milzi steiga, bet uz brītiņu var. Gandrīz durvis izlauz. Nu. Sveiks. Kas tev tā deg? Jā, cietums tevi nosalauz. Spēka vēl tev? Nezinu. Jāpārbauda? Nu, no. Līt. Tādu vīru man vajag. Es nācējis. Kāpēc gan ne? Tad braucam. Es pilsētā dzirdēju, ka tu meklēju darbu. Un ko tu tādu dari? Es esmu tāds mazs būvzņēmējs. Vasarā būs vairāk darba, nu paradīs solī tev nevaru, būs jāstrādā ar ķerru, lāpstu. Bet samaksāšu tev labi. Likop? Likop? Nu tad braucam. Kur tad tu tik ilgi? Paskaties uz manām rokām. Es dabūju darbu, meitenī! Bet nu gan es esmu izsalcis kā vilks. Mājās laikam gan nekā nav. Gan jau es kaut ko sagadrošu.
nekā liela jau nevarēja sagrabināt kartupeļu gaļu salātiņu. Gan viss būs labi. Neķer. Celti priekšā. Es taču neesmu nekāda būra, bet kartupeļiem jāizvēlas. Jā. Tad varētu es mums nekādu tēju iedot. Nu, nepacietīgs kā bērns. Nu, ko tad labu strādā? Uz būvēm. Nu, to jau var redzēt, ka ne birojā. Vai tad tur kādu tuneli rots vai, kad viss bija ar māliem? Rokam jaunai mājai pamats. Tas grūti? Man nekas nav par grūtu. Tu? Vienīgi rokas mīkstas. Paskaties, rīt būs jāvelk darba cimdi. Oh, tas tālu? Nu, ir kāds gabals no šejienes, ārā no pilsētas. Katru rītu man atbrauks pakaļ. Kā tad ar pusdienām? Nā, par to es biju pavisam aizmirsis. Nu tā. Oh, pagad, vēl šitas te stūra veikals ir vaļā. Iedod man naudu, es aiziešu kaut ko nopirkšu. Mhm. Mhm. Tu sēdi un dzer tēju. Ā, un pieskat, ka kartupeļi nepārplīst, ja? Ja? Jā. Nāc man tuvāk. Tuvāk. Un liec roku zem elkoņa. Tā? Tā. Man tev jāsaka paldies. Par ko paldies? Par šo tērpu un kurpēm. Tev patīk? Kā nu ne? Patīk. Tikai... Kas tikai? Vai tev neliekas, ka tas tērps ir tāds nedaudz gaisīgs? Šķiet, ka viņa šujot būtu taupīta drēbe. Tu pati izvēlējies, vai mamma? Mēs abas. Tāds tagad ir modē. To sauc par atsadzīgu. Jā. Atsadzīgs tas ir katrā ziņā. Kas tad tas? Tas ir sunim. Sunim? Izlasi pati. Labradors, pat dzimšanas gads ir pielikts klāt. Bostveins. Pār mana drauga pīšļiem akmens krāvums klus. Bija draugs man tikai viens, un šeit tas dus. Tu vari vispār aptvert? Es nevēlos to pat saprast. Nāc, iesim projām. Kas tev notika? Iedomājies, šis Bairons. Uzcēlis piemineklis sunim. Nu, bet ja nu viņš to Bostveinu tik ļoti mīlēja? Ja tieši tāpēc viņš mīlēja suni, viņam galvā bija tikai viņa... Pantiņi un viņa suns. Viņš kādam citam ir uzcēlis piemineklu. Nu, teiksim, dārzniekam vai kučierim, kas sēdēja uz bukas, kamēr viņš tur gozējās savā karietē. Nē, tāda pieminekļa nav. Nu, kāda mums daļa, ko tas Bairons te ir domājis vai darījis? Viņš ir nomirs un veikts varbūt jau kādus 100 gadus. Zini, ko es tev teikšu? Nedrīkst cilvēku nostādīt zemāk par suni. Jo pienāk diena, kad pazemotais cilvēks sāk kost. Nu, aizmirst šo muļķīgo Baironu. Šodien ir svētdiena. Saule spīd un mēs abi dzīvojam.
Mēs necelsim pieminekli sunim, ja tu to negribi. Mums vispār suņi nav. Saprast Baironu, tomēr var. Es tev ko izstāstīšu. Tas notika pirms gadiem 15. Es biju tikpat vecs, cik tagad tu. Nē, mazliet jaunāks. Tas bija mans pirmais jūras brauciens. Es biju pieņemts par kuģa puiku. Mēs braucām pa ledus jūru uz Jeņisejas grīvu pēc kokiem. Un atpakaļceļā mums iedeva mazu lācēnu Antverpenes zooloģiskajam dārzam. Man bija uzdots viņu kopt un ēdināt. Cik viņš bija liels? Šitāds. Tikpat liels uz kuģa bija arī vilku suns. Ko tu viņam devēst? Rīsu biezputru ar cukuru. Tu pat nevar iedomāties, kā tas viņam garšoja. Pareizi, mēs viņu saucām par Mišku. Miška? Jā, Miška. Viņš ēda ar purnu un ar abām ķepām reizē. Kad ļoti nāca tukša, viņš bija noķēzījies ar rīsiem, līdz pat ausīm. Tu zini, ko viņš vēl mīlēja? Nu. Nu? Nu. Nu? Šņābi. Hei. Jā, jā. Reizēm atroži viņam iedeva veselu pudeli. Viņš paņēma abās ķepās, apsēdās un iztukšoja līdz pēdējiem pilienam. Tad jau viņš bija piedzēries. Sākumā es ar viņu viegli tiku galā, bet vēlāk, kad viņš paaugās, tad vajadzēja uzmanīties, jo lāči ķepās ir milzīgs spēks. Un tā viņš pie mums uz kuģa sabija vairākus mēnešus. Un tad Beļģijā viņa Selkrastā atbrauca zooloģiskā dārza vīra ar lielu restotu mašīnu. Tev nebija viņa žēl? Mēs bijām sadraudzējušies, jā. Lācis turējās pretī, negribēja iet. Un tad viņu sasēja ar virvēm. Es paslēpos, lai tas nebūtu jāredz. Es toreiz ļoti ilgi raudāju. Diez, kā viņam tagad iet? Zini? Es aizgāju viņu apskatīties pēc 3 gadiem. Miška bija zaudzis liels un niknes. Redzi, viņam trūks sievas un viņš bija viens pats. Un tad dzīvnieki parasti kļūst nikni. Ap viņa būri mēs bijām vesels bariņš skatītāji, bet viņš mums pat nepievērsa nekādu uzmanību. Un tad es tā klusiņām iesaucos. Miška. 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 Es redzētu, kā viņš pārvērtās. Viņa acis iedzirkstījās, viņš sāka mums uzmanīgi vērot savu būra režģiem. Un tad viņš mani pazina. Es toreiz nebiju puika, bet man bija jāraud. Mēs ilgi sarunājām. Un tālāk? Pienāca laiks atvadīties. Lācis ilgi skatījās man pakaļ un kaut ko uztraukti sauca savā lāča balsī. Es apgāju lielu līkumu un atnāca atpakaļ, lai redzētu, ko Lācis dara. Ko viņš darīja? Miška sēdēja būra stūrī un zvāļojās no vienas puses uz otru. Tā
reizēm cilvēki lielās bēdās dara. To vakar atgriezies uz kuģes, pirmoreiz mūžā piedzēros. Neiesim? Uz kurīm? Es tev apsolīju kafiju, cepamiņus. Man nemaz negribas. Brauksim labāk mājās. Uzcepšu zivi, ja? Jā, uzcep zivi. Man vienmēr jādomā par to tavu lāci. Tu teici, ka uz kuģi bija arī vilksuns, kā te tie abi satika? Sākumā vilks lāc pamatīgi plucināja. Lāc parasti ieslēpa galkaka sunim muguru, lai kož. Mugurā viņam bija bieza spalva, tā ka viņš nekā nejūt. Bet tad, kad lācis paaugās, suns gan dabūja pamatīgi trūkties. Reiz lācis sunim met ar ķepu un suns apmeta kūleni. Šī man bija skaista diena. Es tev gribēju pateikt paldies. Sīkums. Bet tu taču nav ko pateikties. Man ir. Man ar tevi ir tik labi. Vai tev arī? Jā. Es tev laikam nemaz nepatīku. Kā tā? Gluži otrādi. Tad tu te tā nemaz nesēdētu. Linda, paklausies. Es nezinu, kā tev to pateikt. Man ir baila. Vai tu to saproti?
Man ir bail no tevis un no sevis paša. Ja jau tu esi tik bailīgs, kā tad tu tik cietumā? Man likās, ka tur ieslog tikai drosmīgos. Tu mani nesaproti. Nē? Tu domā, ka es tevi nevaru saprast? Kas gan tu esi par vīrieti? Mums par tādiem skolā māca. Tie ir tie bīstamākie, tie lēnie, tie uzmanīgie. Tie ne pirkstu nepakustinās. Tie paši gaidi, ka meitenes tiem uzķersies kaklā. Linda, vai tu maz apjēdzi, ko tu runā? Tu man nepārtrauc. Un kāpēc šie uzmanīgie tā dara ko? Kāpēc? Tad nav ne vainas, ne pienākumu. Tu taču biji tā, viņi vienmēr varēs attaisnoties. Ja jau tu gribi, lai tev manas nav, tad tev manas arī nebūs. Tu aizdzē pie tās Dorīnas. Tā tev būs īstā. Bet es iešu pie Harī. Viņš man gaida ar savu motociklu. Linda, nu nedari to. Kāpēc? Kāpēc, lai es to nedarītu? Kāpēc, lai es to nedarītu? Vai tad esat sastrīdējušies, vai? Es nezinu, laikam jau. Vismaz Linda pie manis vairs nenāk. Jā, ej nu sazin tos jaunos. Un ko tu? Sestdienas vakarā pa mājām. Bišķis tas jāizmazgā. Redzi, cik vējā skaisti žūst. Rīt es tev izgludināšu, pats nemokies. Un tad man jāsteidzas, citādi nokavēšu darbu. Kaut kur dodies? Jā. Uz kuriem? Pie Dorīnas, tu taču pati man to ieteici. Vai tas tev nav vienalga? Jā, man tas ir vienalga. Vai tev kas labāks prātā? Kas gan var būt labāks par Dorīnu?
Gan maguni zied saules gozi, un lauku skaistas puķes klāj. Un lauku skaistas, skaistas puķes klāj. Aug manā dārzā krāšņa roze, tev manai rozei krāšņākai. Aug manā dārzā krāšņa roze, tev manai rozei krāšņākai. Nāk ienaidnieks, ja zemi postīt, tam pulki kaujā pretī jāj. Tam pulki kaujā, kaujā pretī jāj. Tad atvadām vēl krāšņu rozi, tev sniegšu rozei krāšņākā. Tad atvadām vēl krāšņu rozi, tev sniegšu rozei krāšņākā. Ja cīņā tiks man melnā loze, un būs man tevi jāatstāj. Un būs man tevi, tevi jāatstāj. Plauks manā dārzā krāšņa roze, tev manai rozei krāšņākā. Plauks manā dārzā krāšņa roze, tev manai rozei krāšņākā. Plauks manā dārzā krāšņa roze, tev manai rozei krāšņākā. Plauks manā dārzā krāšņa roze, tev manai rozei krāšņākā. Klājas kroņa vīriem. Es dzeru savu alu, nevienu neaiztiek. Nu, Džordži, no ieprojām. Nu, liec uldi mierā, nu. Te vairs runāt nav brīvi. Elvarēna aizstāv, gadījušies. Bez tiem tu laikam vairs nemāk iztikt. Tas ir labi, ka tu esi uz brīvām kājām. Ļoti labi. Tu man varētu izdarīt vienu mazu pakalpojumu. Paisam visam mazu. Paklausies. Ņem to savu sievu atpakaļ. Džordž! Džordž! Nonāc prom! Nonāc! Klau, Uldi, kā būtu, ja tu paņemtu to vecenu atpakaļ? Viņa man ir apnikusi. Paldies, saimniek. Viņš ir tajā vietā. Es neiešu. Tu neiesi. Tu tagad ar mani iedzersi. Un tu man nedrīksti pateikt. Kaut vai savu piecu sauso gadu dēļ, nē. Nu, Uldi, kā būs ko? Ņemsi atpakaļ to savu veceni. Es to samaksāšu. Liec mērā. Neņemsi? Es zinu, kāpēc tu viņu negribi ņemt atpakaļ. Tev tagad prātā labākas mantas. Džordž, nu liecies mierā. Nu tu Uldim neesi pretinieks. Jūs zināt, ar ko Uldis tagad iet? Pastāst, paklausies, puikiņi sāc strādnīt. Es jums pastāstīšu.
Mēs pagājušu svētdienu uz sievabējām aizbraukuši uz Ņūstētas abatēju. Ejam, staigājam, un pēkšņi skatāmies, kas tur sēž, koku pavēnī uz nomaļas soliņa. Nu. Saka viens cilvēks. Mūsu pašu Uldis. Un kā jūs domājat, kas viņam sēž blakus, saķērušies rokās? Kā mīlētāju pārītis. Džorģi, vēl vienu pašu vārdu, un tu nožēlosi. Jaunā dāma dzīvo tajā pašā ielā. Jūs varat iedomāties, kā viņu sauc. Viņas vārds ir... ka jūs mani nesapratīsiet. Bet ar mani tā ir. Tas tā piepeši notiek. Es jau visu saprotu. Viens ķēms lied man virsū un vienkārši uzprasās, lai viņam aizbāž muti. Man par viņu pats miegu nāk. Bet tad tas ķēms pasaka kaut ko. Manī viss sajūk. Sarkanā krāce. Varbūt, ka tā nav nekāda sarkanā krāce. Es pats to tā esmu nosaucis vienā mirklī piepeši, es nekā cita nejūtu kā vien briesmīgas dusmas. Nē, es dusmu nejūtu. Es vairs ne par ko nespēju domāt. Ne par cietumu, ne par savu labo nodomu, nevienam nekad nesist neko. Manī kaut kas dreg un šalts. Un tad tas notiek. Nāc, tev apmeklētājs.
Sēdi. Laika tev vēl ir diezgan. Linda, ko tu te meklē? Kādi viet, vai tevi te sit? Nē, Linda, te nevienu nesit. Es atnācu aprasīties, vai tev kā netrūkst. Paldies. Man ir viss, ko man vajag. Tu nāci. Es gribēju tevi redzēt. Droši vien tevi sūtīja māte. Jā. Nu jā, arī māte mums ir, zināms, viens īrnieks. Un viņa liek aprasīties, vai tu negribētu izdot vienu istabu. Kāpēc ne? Nauda vienmēr nodara. Te būs jāgatavo ēdiens, jā? Jā, laikam gan. Tu viņu esi redzējusi? Jā, esmu. Kāds viņš ir? Jauns? Tas taču nav viņš, tā ir viņa. Dzīvo veselu. Uldi. Vai tu būtu Čorčam sītis? Es nezinu. Tu to būtu darījis manis dēļ? Es zinu, es pati esmu laimīga. Man nevajadzēja tev kaitināt ar Hariju. Man viņš nemaz nepatīk. Es to vakar gaidīju tevi. Bet tu pateici par Dorīnu un es saspīdējos. Uldi, apsoli, ka tu Dorīnu vairs nepieminēsi. Nē, to es nedarīšu. Uldi, es tev gaidīšu. Tu redzēsi, 4 mēneši nemaz nav tik ilgs laiks. Tu nevari iedomāties, cik man tagad ir tukšas dienas. Viss ir tik briesmīgi klus. Es savu nevaru piedot, ka to vakar bija tik spītīga. Man vajadzēja runāt ar tevi citādi, tad tas varbūt nebūtu noticis. Tev nekas nebūtu jārunā, ja tu man būtu tikai uzsmaidījusi. Linda, Linda, paklausies. Šis cilvēks te sēž. Laidiet taču viņu vaļā. Man dzirdiet, jūs visi esat cilvēki bez sirds. Linda! Viņš ir vislabākais cilvēks pasaulē. Viņš nekad nevienam nav gribējis neko ļaunu. Neķeraties man klāt! Neķeraties man klāt, ļaujieši! Vai jūs domājat, ka šo cilvēku varētu mīlēt, ja viņš būtu ļauns? Nu tad taču es viņu nemīlētu! Ejam! Atpakaļ uz kameru!